Sveiki visiem! Mani sauc Aleksandra Dembo un es esmu stiliste. Es strādāju ar klientiem Rīgā un onlainā visā pasaulē. Turklāt man ir arī savs online kurs, kur es pasniedzu stilistiku un mācu cilvēkus skaisti ģērbties. Šodien mēs atrodamies Vieja Jūrmalā Outlet Village, un es jums palīdzēšu tikt skaidrībā, kurām lietām jābūt jūsu rudens garderobē, kā arī piedāvāšu komplektus dažādiem gadījumiem. Ko, šodien sāksim ar bitleni. Bitlene ir absolūti bāzes garderobas elements, kurš var kalpot par pamatu bezgalīgām kombināciju skaitām. Un to var valkāt gan ar biksēm, gan ar svārkiem un apakšā kleitai. Tātad, bitlenies piedāvājums valkāt ar taisnām biksēm vai džinsiem. Un augšā var vēl uzvilkt šādu te mēteli, klasisko, bet gadījumā, ja jums gribas kaut ko no modes tendencijām, var izvēlēties arī šādu variantu ar leoparda rakstu. Tātad leoparda raksts mums ir liels rudens sezonas trends. Nu ko, kleitu cienītāji, skatieties, cik interesanti parastā kleita var izskatīties kopā ar šādu te vīda vesti. Šāds komplekts varētu būt piemērots gan birojām, gan vakarām. Un kājas jūs varat uzvilkt gan īsus zābakus, gan garus un augstpapežu kurpes. Ja vēlaties izveidot modernu tēlu, tad es jums piedāvāju šādu opciju. Tātad mēs ņemam džinsa svārkus ar leoparda rakstu un pievienojam šādu te caurspīdīgu tīla topu. Un lai mūsu tēls būtu vēl stilīgāks, mums jāpievieno kaut kas apjomīgs. Piemēram, ādas jaka. Pērkot ādas jaku, jāizvēlas tādu, kura jums būs mazliet par lielu. To var pielaikot hudijā vai džemperī. Papildināt komplektu palīdzēs šādi te vesterna stila zābaki un moderna ādas mugursoma. Paldies, ka šodien bijat kopā ar mums! Un neaizmirstiet komentāros ierakstīt, kurš no komplektiem jums patika visvairāk. Un tiekamies šeit, Vieja Jūrmalā Outlet Village!